Re, viss ēters ir te! Arī pie vēlēšanu iecirkņiem ārvalstīs novērota lielāka vēlētāja aktivitāte nekā 13. Saeimas vēlēšanās. Pirms 4 gadiem tikai katrs 4. Ārvalstīs mītošais vēlētājs jeb 24% izdarīja savu izvēli. Lūk ieskats pie vēlēšanu iecirkņa Briselē. Sākot no 7:00 rītā, rinda ir, kā viņa sāk augt, tā viņa šobrīd ir tiešām liela un cilvēki iet un balso šodien. Bet tas, ka rinda ir kaut kādā veidā arī saistīts ar tehniskajām problēmām, kas arī Latvijā bija? Šobrīd vairs nē. Vienbrīd jā, bet tās problēmas ir atrisinātas un šobrīd viss darbojās un mēs varam strādāt labi. Šobrīd stāvam rindā. Vai zini jau, par ko balsos? Man ir opcijas, bet man vēl jāpadomā, par kuru tieši. Laika vairs nav daudz? Nav daudz. Nu, ir rinda par laimi. Tas izšķirošais tomēr ir tās personības, kas pārstāv partiju un viņu domāšanas veids un tas, ko viņi apņemās. Šogad balsosiet par to pašu, par ko iepriekšējās vēlēšanās? Pagājušo reizi es nebalsoju un es ļoti to nožēloju, tāpēc šogad es labošu savu kļūdu un piedalīšos. Kādu jūs gribētu redzēt šo te jauno 14. Saeimu? Es gribētu, lai vairāk lielāks uzsvars tiek likts uz izglītību un zinātni, lai vairāk tieši uz attīstību tiek virzīti. Bet tāpat laikā arī ļoti patīk, kā ir ārpolitikā, kā mēs izstaramies un kāda ir mūsu nostāja. Es, protams, vēlētos stabilu valdību, kas ir nepieciešama vētrainos apstākļos un drošības situācija Eiropā un pasaulē. Nav tā stabilākā, tāpēc es cerētu, ka būtu stabila valdība, kas var ilgi strādāt.